Ātrums. Jo es skatos spidometrā. Un kas man tur rādās? Kilometri stundā. Tad es zinu, ka V ir... Ja kādam ir šo problēmu, tad var no šī viedokļa mēģināt. Nu, tad var izteikt uzreiz jebkuru. Ne? Ok. S ir V reiz T, kur atkal V mēs uztversim kā kaut kādu funkciju no laika. Jo principā ātrums var mainīties no laika. Ne? Piemēram, ja es uzsāku kustību ar mašīnu, ne? Man, tad ātrums, jo es ilgāk braucu sākumā, jo man ātrums palielinās. Ne? Nu, piemēram. Un tad viņš paliek konstants. Tad viņš atkal samazinās. Nu, idejiski. Tad viņš principā mainās no laika. Ātrums ir atkarīgs. Un tagad mēs, tas, ko mēs darīsim, mums mainīgais šeit būs T, tātad mums ir nevis X as, bet mums ir T as. Ja? Mainīgais šeit ir T laiks. Paņemsim, ka mums ir alfa, ņemsim, lai nav tas pats A un B, kas bija X, tad T ņemsim alfa un B. Tad alfa ir sākuma laiks, nu parasti bieži vien no nulles, līdz kaut kādam beigu laikam B. Un atkal mēs sadalam viņu intervālos. Apzīmēsim ar T, tātad šis būtu T1, šis būtu TN plus 1, un te atkal ņemam kaut kādu īto, ja? TI-tais, TI plus 1. Tāpēc, ka mums ir N daļas, labs jautājums, mums ir N daļas. Ja tev būtu, ok, iedomājies, ka tev ir trīs daļas, tad pirmais ir, ja šis ir T1, šis ir otrais, šis ir trešais, šis ir ceturtais. Tātad, ja mums ir trīs daļas, tad pēdējais ir ceturtais. Ja mums ir N daļas, tad pēdējais, jo pirmais iezīmējums mums nedod vēl daļu, man ne, čiems un dēļ, bet jautājums ļoti labs. Ok, tātad sadala intervālu alfa, to laika intervālu alfa, bet atkal mēs sadalam N daļās. Šeit tas princips ir līdzīgs. Jā. Un atrod ātruma vērtības katrā no tām daļas sākuma posmiem. Un atrod ātruma vērtības. Pabeigsim ar šo ten un tad iesim pauzītē mazliet ilgāk. Otro nodarbību darīsim. Atrodā vērtības. Tātad atrod ātrumu sākuma punktā, atrod ātrumu otrajā punktiņā un tā tālāk. Atrod ātrumu n-tā punktu sākuma. N-tā intervālu sākuma punktā, tas ir tn-tā. Ja? Un skaidrs, ka katrā šajā ten mums tiek noiet kaut kāds ceļš katrā intervālā. Tātad kopīgais ceļš mums īstenībā būs summa pa visiem noietiem ceļiem. Pirmajā intervālā laika, otrajā, trešajā un tā tālāk. Ja. Vienādās daļās, jā. Nu, mēs šeit vienmēr izmantojam vienādas daļas. Teorētiski var dalīt dažādās, bet no tad praktiskā viedokļa, protams, vieglāk ir vienādas. Jā. Uh-huh. Tad summa pa ceļu noieto katrā posmiņā. Jā. Tad pirmajā posmiņā būs kaut kāds ceļš, otrajā posmiņā cits ceļš. Visus tos sasumējam, tos posmiņus pa laikiem, un tas ir kopīgais noietais ceļš. Kur? Bet tagad mans jautājums jums. Ar ko būs vienāds ceļš tajā ītajā laika posmiņā? Jautājums nav sarežģīts. V, tieši tā, tad principā V no TI, ātrums tajā sākuma punktā, vai ne, reiz laika nogrieznītis. Tātad. Un laika nogrieznītis šeit būs kas īstenībā? Delta T, jo mainīgais šeit ir T. Te mainās vienkārši pieeja, jo te nemainās. Mainās tikai tas, ko mēs no šī fizikālā viedokļa apskatām. Un tātad, ko tas nozīmē, ka kopējais ceļš, SI tikai aptuveni, protams, viņš ir vienāds. Starp citu, kāpēc viņš ir aptuveni vienāds? Kad viņš nebūs vienāds?
Jo es tagad pieņemu ko? Es tagad pieņemu, ka visā tajā intervālā, šajā intervāliņā es braucu ar kādu ātrumu? Konstantu. Ar konstantu, ne? Bet teorētiski jau varētu būt viņš bišķiņ palielinājies par to mazo laiks brīdī. Bet atkal, ja mēs to delta t samazināsim uz bezgalīgi maziņu, mēs iegūsim precīzu ceļu. Ok? Tāpēc šeit es rakstu S aptuveni vienāds ar šo summu. Es principā tajā ielieku delta SI vietā vienkārši šo te izteikto formuliņu. V no TI reiz delta T. Līdz ar to, izmantojot šo noteikto integrālu, pārjot uz integrāli, mēs iegūstam precīzu vērtību. Laiks mums mainīsies tātad no alfas līdz betai mūsu gadījumā. Un tur mēs liekam principā ātruma funkciju. Jo ātrums, kā jau es sākumā arī teicu šeit, ne, ka ātrums īstenībā ir funkcija no t. V, d, d, t. Nu, šito varat apvilkt, ja? Piemērs. Un pavisam neliels piemērs. Aprēķināt ceļu. Aprēķināt ceļu, komats. Ko ķermenis noiet? Ko ķermenis noiet? No 3. Sekundes līdz 6. Sekundē. Skaitot no kustības sākuma, skaitot no kustības sākuma. Tad bija ķermenis, kas nebija sācis kustēties, tad viņš sāka kustēties, un mums tā ir jānoskaidro, kādu ceļu viņš noiet tad no 3. Līdz 6. Sekundē. No kustības sākuma, skaitot no kustības sākuma, ja kustības ātrums, tad V no T mainās pa sekojošu funkciju. 2T kvadratā plus T. Mērvienība, protams, ir metri sekundē. Un šis būs pavisam primitīvs uzdevums. Vienā rindiņā vai divās. Es šito pat padzēsīšu nost. Vai mēs nevaram uzreiz izmantot mūsu apvilkto formulu? Mums jau šeit ir dota tā funkcija, ko mēs liksim robežās? 3 un 6. Tātad 2t kvadratā plus t ir v no t reiz dt. Nu, sarēķinam. Kas arī otrās stundas pēdējais. Ja? Un principā šīs nodaļas pēdējais. Es ceru, ka nu mazu ieskatu vispār, kā tas noteiktais integrāls var palīdzēt mums šādās dzīves, ja tā var teikt, nu, vai kaut kādās lietās. Ja mums tā piramīda kādreiz būs jāuzbūvē smilšu, tad mēs varēsim aprēķināt, cik mums liels darba spēks būs vajadzīgs. Principā. Es uzrakstīju arī atbildi. Ja. Un tad, kad beidzam, tad iziesim visi ārā, atvērsim logu. Un tad atlikušajās, cik mums tur būs pusstunda, tad iesāksim par diferenciālu vienādojumiem. Kas būs noteikti īsāka nodaļa nekā par integrēšanu? Ja integrēšana ir... Jā. Jā, jā. Un es tā pareitināju, mēs īstenībā beigsim ātrāk nekā februārī, mēs janvāra beigās arī analīzes beigsim, un tad līdz finišam parastā matemātika. Nu, es ceru, ka viss saprotas, jāsadala divos integrāļos, ja? Un katru atsevišķi.
pirmdienas pārbūt, tas mazliet darbties, kā atzīmi nākamos. Jā. Analizē vai analizē? Pagaidām analizē tikai, jā. Tad pirmdienu darbiņā vienkārši jums jāmāk nu, integrēt. Tas, kas tagad ir integrāls rakstīts, tas būs tāda veida būs pirmais uzdevums. Jā, nu. Jā varam iet, kas pabeidz, tad izviem ārā. Tā atgriezīsimies. Tad 17, 20. Labi, atgriezīsimies pusē. Atgriezīsimies pusē un tad līdz 11. Labi, es kamēr slēgšu ārā.